Ticību, glābšanu, svētību un visu. Un Tavu klātbūtni, Tēvs, katru dienu visās lietās. Paldies par Tavu klātbūtni, par Tavu mīlestību, par Tavu žēlstību. Alleluja! Gods lai Tev un gods lai Jēzum, gods Svētam Garam. Alleluja! Sāra Tev, lai skan, tu man tiek, tu dod.
Man
Oh.
Šodien ir lieldienas, un ir, kā mēs zinām, ir cilvēkiem četri paši lielākie svēti dzīvē. Padomāsim, kādi ir šie svēki. Mēs vēl zinām, ja? Kādi ir svēki. Tātad ir četri tie svēki. Ziemassvētki bija Kristus piedzimšanas svētki, lieldienas ir Kristus augšām celšanās svētki un ir vasaras svētki. Vasaras svētki, svētā gara atnākšanas svētki. Un ceturtie svētki, nu tie ir, man liekas, vismaz manā uzskatā, paši lielākie. Tas ir tad, kad mēs pieņemam Jēzu, kad mēs atdodam savu dzīvi Jēzum, kad mēs piedzimām no augšienas. Katrs, iespējams, atcerās to dienu, kad viņš ir piedzimis no augšienas, kad viņš atzimis no Dieva gara. Tie ir lieli svēti īstenībā, tie ir nozīmīgi svēti. Jo tad izmainījās pilnīgi visu dzīvi, mūsu pilnīgi visu dzīvi. Svētais gars iemājo mūsos, un kad mēs piedzimstam no augšienas, mūsu dzīve pilnībā izmainās. Jo Jēzus arī atbildēja Nikodēmam, kā mēs zinām, Jāņa evaņģēlijā 3. Nodaļā, 3. Pantā, viņš teica, patiesi, patiesi, es tev saku, ja cilvēks nepiedzimst no augšienas, neredzēt tam Dieva valstību. Lai cilvēks nokļūtu debesīs, viņam ir jāatdzimst no Dieva gara, jāpiedzimst no augšienas. Viņš kļūst par jaunu radību, Jēzu Kristu. Viss, kas ir bijis pagājis, Bībelē saka, viss top jauns. Cilvēks kļūst par jaunu radību. Tā kā tie, kuras nosauc, tie ir paši lielākie svētki, kristiešiem. Un visos šajos svētkos mēs varam redzēt un saprotam, ka tiek runāts par glābšanu visos. Par augšām celšanos, par jaunu dzīvi, par glābšanu elles, par mūsu grēku piedošanu. Kāpēc Jēzus atnāca uz zemes? Kāpēc viņš atnāca? Viņš atnāca, lai glābtu tevi un mani, lai mūs izglābtu. Un mēs katrs esam Dieva ievērots. Nedomā, ka tu neesi Dieva ievērots. Dievs ievēro katru cilvēku. Viņam svarīgs ir katrs cilvēks. Un raksti saka, romiešiem 8.35 rakstīts, kas mūs šķirs no Kristus mīlestības? Vai ciešanas, izbāves, vajāšanas, bats, plikums, briesmas vai zobens? Jāsaprat, kāpēc viņš atdēla savu dēlu? Kāpēc viņš to izdarīja? Grūti, to varbūt tās saprast un atbildēt uz šo jautājumu, bet mēs zinām, ka mēs neesam pilnīgi, mums ir nepilnīgi, tāpēc mums grūti atbildēt uz šo jautājumu, bet mums jāsaprot arī, kā tas patiesībā ir, ka mēs esam dārgi Dievam, ļoti dārgi. Un varam to salīdzināt tā apmēram, ja tev ir dārgs gredzens, piemēram, kādam dārgs gredzens, un ja tas pat iekrīt dubļos, ja, ja tu to gredzeni izņem, izvēlas no tiem dubļiem, nomazgā, viņš jau projām kļūst dārgs. Viņš jau projām ir dārgs. Un viņš atkal kļūst tāds pats, kā bija. Un tāpatās arī mums, ka mēs iekrītam dubļos, Dievs mūs pacē, izvēlka ārā no šiem dubļiem, un mēs esam dārgi un būsim viņam dārgi. Kā šis gredzens, viņš ir dārgs, un arī viņš paliek dārgs. Tā arī mēs Dievam esam dārgi, kaut arī mēs iekrītam šajos dubļos. Mēs viņam esam dārgi. Un tāpēc mums ir jāatzinās, ka mēs esam katrs ik viens Dievam ļoti dārgi. Un kādu cenu viņš par mums samaksāja? Kādu cenu? Kad mēs skatāmies uz kaut kādām lietām, pareizi, tev reizēm liekas, tā lieta ir, nu, 3 eiro vērta, pareizi. Bet par viņu maksā 1000, un tu man, kādu 1000, nu, par to lietu maksā, tu liekas, ka tā ir parasta lieta, bet dārga cena, viņi maksā dārga cena. Tāpēc mums arī jāsaprot, arī priekš mums, jāsaprot, kādu cenu Dievs samaksā priekš mums. Kad mēs skatāmies uz viņu upuri, mēs redzam, kādu cenu viņš samaksā. Tā ir pati lielākā cena šeit uz zemes. Nav nekas dārgāks par to. Par Jēzus upuri nekas nav dārgāks. Viņš samaksā visdārgāko cenu par tevi. Pat lielākā cena visā visumā. Jo bez Jēzus upuri neviens mēs nebūtu glābti. Neviens mēs neiemantot mūžīgu dzīvību, neviens mēs nebūtu brīvi. Mēs nebūtu atbrīvot no vecās dzīves. Tā ir viss lielākā cena.
priekš mums. Viņš tik ļoti mūs mīl, un mēs esam vērtīgi viņam. Vērtīgi. Viņš atbalsta, piedod mums, iedvesmo mūs, ceļ mūs, stiprina mūs. Bībele saka, ja Dievs ir par mums, kas var būt pret mums? Nekas nevar būt pret. Romiešiem 8:31. Jēzus ir augšām cēlies, patīs augšām cēlies. Un paskata, lieldienas ir svarīgi kristiešu svēki, kuros tiek svinēta Jēzus Kristus augšām celšanās trešā dienā pēc krustā sišanas. Un šie svētki apliecina visai pasaulē, ka Jēzus ir dzīvs. Jēzus ir dzīvs. Zinat? Jēzus ir dzīvs. Jēzus ir dzīvs. Budas kaps ir aizņēmts. Muhamada kaps ir aizņēmts. Bet Jēzus kaps ir tukšs. Budistu Dievs Buda ir miris. Musulmaņu Dievs Alaks ir miris. Bet mūsu Dieva tēva sūtnis, Dieva dēls Jēzus ir dzīvs. Un viņš savu svēto garu ir katru ticīgā sirdī. Tas ir brīnišķīgi, pareizi. Ir brīnišķīgi. Jēzus ir dzīvs. Un cilvēki var samēstot, kādu Dievu viņiem grib. Kādu Dievu grib, piemēram, Alaps, Buda. Īstenībā tie cilvēki iedomāti Dievu, elki tie. Bet Dievs, kā mēs zinām, Bībeles saka, Dievs ir neredzams. Neviens Dievu nav redzējis. Bet Jēzus ir Dieva atklāsme. Un bez Jēzus mēs neko par Dievu nezinām. Jēzus ir Dieva attēls. Kad mēs skatāmies uz Jēzus, tad mēs zinām, kāds ir Dievs. Kad mēs skatāmies uz Jēzus, tad mēs zinām, kāds ir Dievs tēvs. Kad mēs skatāmies uz Jēzus, tad mēs zinām, kāds ir Dievs dēls. Kad mēs skatāmies uz Jēzus, tad mēs zinām, kāds ir svētais gads. Jēzus ir Dieva attēls. Jēzus. Un kad mēs lasām Jāņa evaņģēliju, tur mēs redzam šo patiesību, ieraugam. Un man patīk šīs rakstvietas no Jāņa evaņģēlija, kur Marija skatījās, ka Jēzus kaps ir tukšs un raudāja. Viņa raudāja. Varam izlasīt. Viņa raudāja un viņa teica, viņi manu kungu ir paņēmuši un es nezinu, kur viņi to likuši. To sacīs viņa apgriezās un redz Jēzus stāvam, bet nezina, ka tas ir Jēzus. Jēzus viņai saka, sieva, ko tu raudi, ko tu meklē? Viņa domādama, ka tas ir dārznieks, saka viņam, kungs, ja tu viņu esi aiznesis, tad pasaki man, kur tu viņu esi licis, lai es viņu dabūtu. Jēzus viņai saka, Marija, viņa apgriezas un ebrieskis saka uz viņu, rabuni, tas ir mācītājs. Rabuni, tas tulkojumā ir mācītājs. Bet Jēzus viņai saka, neskar mani, jo es vēl neesmu aizgājis pie tēva, bet ej un maniem brāļiem saka tiem, es aizeju pie sava tēva un jūsu tēva, pie sava dieva un jūsu dievu. Tad Marija Magdalēna iet un stāsta mācītājiem, es savu kungu esmu redzējis, un to viņš man sacīs. Šinī pašā pirmajā nedēļas dienā vakarā, kad mācītāji bīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, nāca Jēzus stājas viņu vidū un saka viņiem, miers ar jums. Un to sacīs, viņš tiem rādīja savas rokas un sānus. Tad mācītāji kļuva līksmi savu kungu redzēdam. Tad Jēzus vēlreiz viņiem saka, miers ar jums. Kā tēvs mani sūtīs, tā es jūs sūtu. Un to sacīs, viņš dvesa un sacīja viņiem, ņemiet svēto garu. Kā mēs redzam, viņš to mācekļiem deva svēto garu, pēc savu augšām celšanās saviem tiem mācekļiem viņš deva jau ātrāk pirms vasaras svētku dienas. Tad tā rakstīts. Un to sacīja, viņš dvesa un sacīja, ņemiet svēto garu. Kā mēs zinām, Jēzus, kad bija uz zemes, viņš taigāja pa zemes virsu, viņš evaņģelizēja, viņš izzina ļaunus garus, viņš dziedināja slimos, un viņš sagatavoja savu 12 mācekļus. Sagatavoja 12 mācekļus. Un pēc krusta nāves, pēc augšām celšanās, viņš dvesa viņiem un sacīja, ņemiet svēto garu. Un viņš viņus atstāja savā vietā. Kā mēs zinām, Jēzus aizgāja,
Viņš atstāja mācekļus savā vietā. Un šie mācekļi līdz mūsdienām ir šeit. Viņi mainās un visi, kas ir piedzimuši no augšanas, atdzimuši no Dieva gara, tie ir Jēzus mācekļi. Mēs esam Dieva Jēzus mācekļi. Mēs esam viņa sekotāji. Viņš ir mūs atstājis savā vietā. Mēs pārstāvam Jēzus šeit uz zemes. Viņš teica, jūs darīsiet tos darbus, ko esam vēl lielākus. Mēs esam Dieva darbinieki. Jēzus atstāja šos mācekļus, deva viņiem svēto garu. Mums vasaras svētku dienā pāriem visiem dot svētais gars. Un mēs kalpojam Dievam un esam viņa mācekļi. Pārstāvam Jēzus šeit uz zemes. Mums ir tāda privilēģija. Mums ir dota vara no Jēzus vara. Vara. Mums ir dota vara par visiem tumsu spēkiem, par ļauniem gariem, par dēmoniem. Jēzus Kristus vārdā mēs varam izdzīt caur šos dēmonus. Varam uzlikt rokas slimajiem, viņš būs veseli. Dievs virzās caur mums, svētais gars, lieto mūs. Un kad mēs ejam pa ielu, piemēram, kad ej, šodien, kad piemēram, ies pa ielu, ja tu satiks kādu cilvēku, Un ja tu viņam teikt, Kristus ir augšām cēlēs, viņš ticīgs vai neticīgs, viņš parasti pateiks tev, patiesi viņš ir augšām cēlēs. Zini, pareizi ticīgiem vaisiņam vaskrēs. Tā saka, ka tu esi augšām, patiesi augšām cēlēs. Bet ja tu to patiesi tam notic, un patiesi tu zini, tu esi pats laimīgākais cilvēks. Jo tā ir tā ticība, mums vienkārši jānotic, ka Jēzus ir augšām cēlēs, ka viņš ir dzīves. Kad mēs atnākam uz baznīcu, mēs nevaram atnākt tikai vienkārši un sēdēt šeit uz solījumu. Baznīcā ar nonokalsties sprediķi. Mums jānes ir augli. Dievs grib, lai mēs nesam augus. Viņš mūs izvēla, izredz, lai mēs nesam augus. Lai mēs glābjam cilvēkus. Katram ir savs aicinājums. Cits var dziedāt, slavēt Dievu. Tas ir viņa aicinājums. Cits var iet uz ielas, glābt cilvēks, cits vadīt ar mājas grupiņu. Ir dažādi aicinājumi cilvēki. Es nenozīmē, ka visiem ir vienādi visi jādara, bet kalpot Dievam mēs varam dažādi. Kalpot Dievam dažādi. Un atcerieties, ka Jēzus, kad viņš izgāja saviem mācekļiem un nostājās pret lauku, ko viņš teica? Tas bija dzeltens, lauks bija dzeltens, viņš teica. Mateja evaņģēlijā 9:37 viņš teica, tad viņš saka saviem mācekļiem, pļaujamā daudz, bet pļāvēju maz. Tāpēc lūdziet pļaujas kungu, lai viņš izsūta strādnieku savā pļaujamajā. Kad mēs izņemam uz ielas, vai ejam kādā lielveikalā, mēs redzam, cik daudz ir pļauja, pareizi, cik daudz pļauja. Mums jāsakot, ka patiesībā pļauja ir liela, un kā bija tajos laikos, tā arī šodien. Un tā pļauja paliek ar vienu lielāku un lielāku, nevis mazāk, bet vēl vairāk. Un tagad jau tuvojies pēdējā laika, kā mēs redzam pēc Bībeles, pēc visiem šiem rakstiem, pēc tiem notikumiem, kas notiek pasaulē. Un mēs saprotam, ka pļauja paliek ar vienu lielāku, nevis mazāk, bet ar vienu vairāk. Un tāpēc mums Dievs aicina mūs iet šajā pļaujā. Un Kādam cilvēkam ir nepieciešams tieši tu, iespējams tieši tu. Es pēdējā ielas evaņģelizācijā, Teorigo, satiku vienu meiteni, kuru pirms kādiem 15 gadiem es noevaņģelizēju. Un ko atradas mājas grupiņa, un pēc tam mums ceļi pašķīrās, un es viņu tagad satiku. Viņa ir kristieti, viņa ir glābta. Un tā kā es padomāju, viņi zapraudājies. Uzveicinājās mājas grupi, viņi pieņēma Jēzu pirms 15 gadiem. Un tu redzi, ka te rezultāts vismaz viens cilvēks ir izglābts ar tavu kalpošanu. Tas ir ļoti liels jau prieks. Par katru cilvēku ir liels prieks. Kaut vai vienu tu esi izglābis, jau liels prieks. Tas nenozumē, ka to jāapstājās, bet tas ir liels prieks par katru. Un es domāju, ka Dievs priecēt. Jo viņam katrs cilvēks ir tik nozīmīgs. Un es ticu, ka mēs izējam uz ielas, ka ir cilvēki, kur mēs satiekam vai redzam, ka tam cilvēkam tieši
Varbūt tev jāpieiet viņam klāt, pareizi, tev jāpieiet klāt. Tu esi aicināts viņam pieiet klāt. Viņam ir nepieciešams dzirdēt tavus vārdus. Tāpēc mēs nevaram būt vienaldzīgi. Nevaram būt vienaldzīgi. Mums jābūt tādai sirdī, tā kā Jēzu, jābūt tādai sirdī, žālsirdībai, šī mīlestībai pret cilvēkiem, līdzjūtībai. Protams, nevienmēr tāda ir, tāpēc mēs varam lūgt Dievu, lai viņš dod mums tādu sirdi, lai tiešām mums ir šī līdzjūtība pret katru cilvēku, lai šī mīlestība pret cilvēkiem, lai mēs saprotam, ka viņi bez Dieva iet tur, kur Dieva nav, ka viņiem vajadzīgs Jēzus. Un tad Dievs virzīsies un palīdzēs mums, kad mēs to apzināsimies un sapratīsim. Un šodien, pirms beigsim šo svētību, parunāšu nedaudz par ticību. Nedaudz par ticību. Jo bez ticības mēs nevaram Dievam patikt, Bībelē teiks. Ebrejiem 11.6 rakstīs, bez ticības nevar patikt. Jo tiem, kas pie Dieva griež, nākas ticēt, ka viņš ir, un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Iznāk tā, ka ticība ir nepieciešama katram no mums ir nepieciešama ticība. Un šodien ir Paska, lieldienas, un mums jāpieņem, jātic, ka Jēzus ir augšām cēlies. Un tas mums ir jāzina katram cilvēkam. Mums vajadzīga ticība, ka Jēzus ir dzīves. Mums vajadzīga šī ticība katram cilvēkam, kas skatās ar internetā, vajadzīga ticība, ka Jēzus ir dzīves. Nevis vienkārši tā pateikt, Jēzus ir ticēt, ka viņš ir dzīves. Ka viņš ir patiesi augšām cēlies, patiesi. Un viss sākas mūsu dzīvē ar ticību. Es kamēr nebiju nožēlos grēks, kamēr nebiju pieņēmis Jēzus, kamēr Jēzus nebija ienācis manā dzīvē, manā situācijas dzīves, es biju neticīgs cilvēks, neticēju Jēzus. Neticēt Dievam. Un viss izmainījās, viss sākās ar ticību. Un patiesībā tas ir tas, ko Dievs grib atrast šeit uz zemes. Bībelē teikts, ka mūsu Dievs meklē ticību šeit uz zemes. Un ja mēs ticam Dievam, tad mums nekas nav neiespējams. Mums jānotic neiespējamām lietām. Jo ticīgiem cilvēkiem viss ir iespējams. Bībala saka, vierušķīm silvās mažna. Viss iespējams, ticīgiem ir viss iespējams. Kas ir ticība? Raksti saka, ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams pārliecība par neredzamām lietām. Ebrejiem 11.1. Iznāk tā, ka to, ko tu redzi, tam jau vairs nav jātic. Tu redzi, ka tas tā ir. Bet jātic tam, ko tu neredzi. Tā ir ticība, ka tu neredzi, bet tici. Neredzi, bet tici, ka tas tev būs. Piemēram, dzīvē ir kāds problēmas, ja? Bet tu neskatoties uz tām problēmām, pieņem lēmumu ticēt. Ticēt, ka tās problēmas tev tiks atrisinātas. Nolem ticēt. Nolem uzticēties Dievam, ka viņš tavas problēmas atrisinās. Jo mēs jau dzīvojam ne cilvēciskā realitātā, bet, ka mēs ticīgi esam, bet dievišķā realitātē. Ziniet, ir divas realitātes, es gribēju pateikt, ir divas realitātes, lai jūs saprast. Ir cilvēciskā realitāte un ir dievišķā realitāte. Cilvēciskā realitāte ir tas, ko tu visu redzi. Katru dienu, ko tu redzi, katru minūti, tā ir cilvēciskā realitāte. Bet dievišķā realitāte ir tā, ka tu neredzi to, bet par to runā Dieva vārds. Un Bībelē tā ir rakstīts, un tu tici. Tu to vēl neredzi, bet tu tici, ja tu tā rakstīts, tie apsolīji. Tad tas tā būs. Tas tā notiks, kā tu rakstīts. Tu tici tam. Tā ir dievišķā realitāte. Kad tu dzīvo dievišķā realitāte, tad tu beigās saņem to, kam tu tici. Evitiņ, tu arī gribi saņem to, kam tu tici. Saņem to, kam tu tici. Un dievišķā realitātē mēs varam dzīvot. Dzīvot, un tad arī notikšie neiedomājami ir brīnumi mūsu dzīvē. Jo caur ticību viss atnāk. Dievs virzās caur mūsu ticību. Bet, kad tu dzīvo cilvēciskā realitātē, ja, tad visi šie dzīves apstākļi, kas tāds norisinās, tevi ietekmē.
Tev ietekmē viss šis vīrus, tev ietekmē viss, kas notiek, tev ietekmē. Ja tu dzīvo cilvēciskā realitāte, pareizi. Viss dzīves apstākļi, kas apkārt tev ietekmē. Bet mēs kā glāti cilvēki, kā ticīgi cilvēki, mums atceņšas dzīvot dievišķā realitāte, dievišķā. Jo mēs visi gribam dzīvot dievišķā realitāte, pareizi. Dievišķā realitāte jātic neredzamajam. Jāsauc nēsošais par esošo. Tas vēl nav noticis, ka tu saki, būs tas tā. Būs, ticu. Es ticu, ka būs. Būs. Tu neesi dziedināts, bet saki, es ticu, ka es būšu dziedināts. Es ticu. Tu neesi pārliecināts par savu dziedināšanu, bet saki, sauc nēsošo par esošo. Saki, es būšu dziedināts. Dievs man dziedināts. Un tad Dievs var virzīties un dziedināt. Jo Dievs, kā es teicu, meklē ticību šeit uz zemes. Svētais Gars virzās un skatās, kam ir ticība. Jo bez ticības mēs Dievam nevaram patikt. Jēzus, kur dziedināja slimos, atcerieties, kurš teica, tev ticība tev palīdzēja. Vienmēr Jēzus teica, ka kaut kādu cilvēku dziedinājuši, teica, tava ticība tev ir palīdzējis. Pateic, tava ticība. Šis laik runā par ticību. Ticība tev palīdzēja. Un ja tu arī neredz pārmaiņas šodien savā dzīvē, un neredz savus tuviniekus glātus, un vēlns tev parāda, tev jau nekas nesanāks, viņi kādi ir, tādi viņi būs. Netic tam, ko vēlns tev saka. Nestici. Neklausies, ko vēlns saka. Tev jāsaka, ko Dievs saka. Ko Dievs saka. Dievs grib glāt visus cilvēkus, viņš grib, lai visi cilvēki nāk pie patiesības atzīmes. Un ja tu esi glāts, tad tu un viss tavs nams tiks glāts. Būs viss tavs nams glāts. Un būs. Un tu tici, būs tavs nams glāts. Un viss tavu tuvinieki būs glāti. Jo tu esi glāts. Un arī viss pārējie būs. Bija vārds un saka. Mums attiec, ko saka Dieva vārds. Man tā bija, man puja Kristē. Viņš bija tāds palaidnieks. Es pat iedomāties nevaru. Un mēs lūdzām un ticējām. Mēs lūdzu un ticējām. Kristers nāk pie Dieva. Viņš bija tāds bandjuga, jūs pietedrojat. Viņš, ne jau šeitas Kristā, bet Kristēs, kas ir Skotijā, viņš tagad dzīvo. Viņš bija tāds, ja viņš, ka viņš tagad dzīvo arī Latvijā, es domāju, kur tik, nu, viņa neviens nevarēja pārspēt viņa izdarībās. Bet nāc pie Dievu, savu lūkšanā, mēs ticējam. Dievs meklē ticību šīs zemes, meklē cilvēkus, kas tic, un viņš sāk, to virzās. Dievs ar to virzās. Viņš virzās caur tevi tik daudz, cik tu ticēsi. Jo tu vairāk ticēsi, jo viņš stiprāks ar tevi virzēsies. Tas ir noslēgums īstenībā, ko es arī agrāk nezināju. Dievs virzās caur tevi tik daudz, cik tu tam noticēsi. Viņš var darīt visneiedomājamākās lietas. Viņam nekas nav neiespējams. Un viņš izdarīs tavā dzīvē tik daudz, cik tu noticēsi. Piemēram, sēž blakām divi cilvēki, ja? Divi cilvēki. Un viens cilvēks noticēs, ka caur viņu šonadēļ glābsies cilvēki, ja? Bet otrs sēž un domā, ka, nu, ka tas nav iespējams, ka šodien kāds, nu, šonadēļ kāds izglābsies. Un pavisam vienādi cilvēki ar vienādām iespējām. Ar vienādām spējām. Bet viens noticēja, ka caur viņu cilvēki tiks glābt, un otrs nenoticēja tā. Kā tu domā, kur, caur ko tagad virzīsies Dievs un kur lietos? Caur to, kas noticēja. Tāpēc, ka mēs arī ejam pie cilvēka, kā mums jātic. Jātic, ka tas cilvēks tiks glābts. Ja mēs neticēsim, kas nenotic. Tas jātic. Jātic. Bija sieviete atnākusi dievkalpam, viņai bija veselības problēmas. Neatceros, kāds viņai bija veselības problēmas, bet viņai bija veselības problēmas, un viņa piegāja pēc dievkalpiem pie mācītājiem un teica, lai mācītājs palūdz par viņu. Un mācītājs teica, bet man nav ticība. Nu, ka viņš nelūgst, ka viņam nav ticība par viņas dziedināšanu. Sieviete teica, mācītāji lūdz, tev nav ticība, bet man ir ticība. Lūdz. Citreiz darbojas arī ne tā cilvēka ticība, kas lūdz, bet otra cilvēka ticība. Bet labāk, kā abiem ir ticība, tad ir vēl stiprāk tā lūkšana.
Viss, kas Dievam vajadzīgs, viņam vajadzīgs, lai tu noticē. Un viņš tad virzīsies un notiks šī dziedināšana. Piemēram, ja tu noticēji, ka Dievs tev var dziedināt no iesnām, tu noticēji, un tev Dievs dziedinās no iesnām. Dievs virzīsies un dziedinās no iesnām. Man, piemēram, ir ļoti ticība uz to, ka Dievs dziedina no galvas sāpēm. Man vienmēr, kad man ir galvas sāpes, es ieeju lūkšanas tādī kambarī savā, palūdzu, man vienmēr Dievs dziedina no galvas sāpēm. Man ir ticība, ka man Dievs dziedinās no galvas sāpēm. Man ir tāda ticība, ka es pilnīgi nešaukos. Kad man sāk sāpēt galva, es zinu, pēc 5 minūtēm es palūkšu Dievu man pāries. Un vienmēr pāriet galvu. Nekad nav bijis, ka nepāriet. Man ir tāda ticība uz to. Tāpēc katram varbūt citā jomā ir ticība. Man tieši uz galvas sāpēm tāda ticība. Dievs dziedina. Man mamma, kad vēl bija uz zemes, viņa vienmēr, ka viņai bija veselības problēmas, nu, viņa tur gasiņošana par sieviešu līniju, viņa vienmēr zvanīja man. Un kad viņa man pazanīja, es palūdzu par viņu, un tādī pašā brīdī viņa tika dziedināt. Un viņai bija tāda ticība, ka viņa atkal atsākās, nu, viņa tur pa laikam atsākās kaut kā pēc kaut kādiem periodiem gasiņu. Viņa man uzreiz zvanīja, kā es pazanīju, viņa zina, ka es palūkšu un atkal būs dziedināt. Tā bija. Tā viņa visu laiku, viņa bija tāda ticība, un viņa vienmēr dziedināja Dievs. Tieši, kad pēc šīs lūkšanas viņai pārgāja visu asiņošanu, momentā, uz vietas, tad pašā brīdī visu pārgāja. Citam ir ticība par vēžu dziedināšanu. Kad Dievs var dzināt no vēža, un Dievs virzās un dziedina cilvēku no audzējuma, no audzējuma. Ja tu notici, ka Dievs var dziedināt no izskaistās sklerozes, tu notici, tad tici tam. Un Dievs dziedina cilvēks, arī no izskaistās sklerozes. Tev vajag ticēt tikai. Viņš nevirzās līdzekas tavai ticībai. Dievs virzās tad, kad tu tici. Tas ir galvenais ticības likums. Dievam ir vajadzīga mūsu ticība. Ja tu netici, Dievs nevirzās. Viņam vajadzīga tava ticība. Bet mums arī jāsaprot, kad arī ļaunie gari virzās. Jāsaprot, ka ļaunie gari virzās. Un, kad mēs ticām negatīvām lietām, tur virzās ļaunie gari. Nevajag ticēt sliktām lietām. Tad virzās ļaunie gari. Bet gods ir un viss slavē Dievam, kad mēs ticām viņam, tad viņš virzās. Bet ir tāda lieta, kad arī sātans var visu sabojāt mums. Jo ir cilvēki, kas gaida slimību, un slimība atnāk. Sliktām lietām tic. Nezinu to. Ja tu gaidi, ka tavas ģimene izjūks, tad tava ģimene arī izjūk. Manai sievai tā bija pirms manī, viņai bija attiecības ar to bijušo vīru. Viņa ticēja, ka viņa ļauli izjūks, viņa man pateica. Viņa bija pie zilnieces, viņa aizgājuši pie dzirdētas. Viņa bija neticīga, tad aizgāja, un viņai kaut kā pēc tām rokām, pēc tam zīmēm pateica, ka viņai ir laulība izjūks un ka būs viņas vīram cita sieva. Un viņa to izstāstīja galvenais. Un ka viņš iestājās augstskolā mācīties viņas vīrs, viņa tam ļoti noticēja, ka tā būs. Un viņa visu laiku par to domāja, kad tad viņam būs tā cita sieva un kad viņš izšķiesies. Un viņa izstāstīja galvenais tam vīram, to viņas arī izstāstīja. Un jā, viss tā, kā noticēja, tas tā arī notika. Tāpēc nevajag ticēt negatīvām sliktām lietām. Nevajag. Mums jātic Jēzu, mums jātic labām lietām. Jo sliktās lietas arī tāpatās notiek. Mēs pievelkam šo sliktās lietas. Pievelkam slimības. Pievelkam slimības, ziniet? Viena sieviete bija pilnīgi normāla sieviete, vesela sieviete. Nu, viņi neko vismaz nejūt, ka viņas būtu slimi. Lasīs žurnālu veselību, salasies par slimībām. Par veselu kaut slimībām, kādi simptomi no tām slimībām. Un viņa sāk ieraudzīt sev visādas slimības un visādas simptomas. Un sāk slimot ar vienu slimību pēc otru. Salasījās veselību. Noticēja visam. Mana sieva arī īstenībā noticēja tam, ar ko viņa saslima. Es jau to vairāk reizi stāstīts. Viņa noticēja tam. Viņa dzirdēja, kad viņas tur kaimiņu puisiem bija tā slimība, izskaistās skleroze, viņa bērnībā to dzirdēja. Un tas puis atrada tēvu ieroci un nošāvās. Viņa to dzirdēja. Un viņa izlasīja
nu, enciklopēdijā vai kur par to slimību, izlasīja, kā tā slimība ir simptoma, un visu laiku viņa dzīvoja un domāja, ka tikai viņai nebūtu tā slimība. Un nu, viņai no, guļzi notirpst roka, nu tā, viņreiz pamostās man notirpst, kā tik man nav tā izskaistā skleroze. Visu laiku šā domā, viņai nebija nekāda slimība. Tā viņa visu laiku domāja tādā domām, ka tik viņai nebūtu tā slimība. Un vienā reizē viņa brauc ar mašīnu, viņa jau bija biznesa, brauc ar savu mašīnu un skatās uz to svetoforu, kaut kā miglojās redzi. Es sapratu, kas viņa ir, kāpēc viņa miglojās redzi. Un viņa aiziet pie ārstiem un sāku nevarēja noteikt viņai to diagnozi. Un beigās viņa aizgājās Puriņu neiroloģisko klīniku un gaidīja rindā. Un tas, nu, viņai noteica tos analīžu kaut kāds rezultāts, nezinu, kā tur nosaka. Un viņa sēdēja un gaidīja to analīžu rezultātu un nāca ārā tas ārsts ar tiem papīriem. Un viņa jau iekšā zināja, ka viņai ir tā slimība. Jā, pat ārsts to nezinu. Viņa, un ārsts pateica, tev ir skleroze. Viņa jau zināja, ka iedomājies, cilvēks visu dzīvi domā. Tāpēc, ko tu domā, no ko tu baidies, no ko tu baiļojies, tu pievēlis to visu. Slimība nebija un atnāca viņa, atnāca slimība. Tāpat tās ir ģimenē par strīdiem. Ja? Cilvēks tā strīdās, jā, ja, ģimenē. Un viss taču strīdās, pareizi. Nu, kurš nestrīdās ģimenē? Stress, bet ja tu dzīvo cilvēciskā realitāte, kas notiek, tu domā tā, tad mēs sastrīdāmies, tagad mums jāšķirās. Tā nodomā un tur jūt, ka tu sākās atsešanāšanās, šī šķiršanās, bet ja tu dzīvo dievišķā realitātē, tad Sātans, kā gribēs izjautāt ģimeni, viņam nekas neizdosies. Tāpēc abiem vajag dzīvot dievišķā realitātē, tad abiem vajag dzīvot. Jo strīdi var strādāt tev uz labu, par tev uz labu. Kas notiek? Ja tu dzīvo dievišķā realitātē, kas notiek? Ko es jums pateikšu? Kas notiek, ja sieva un vīri sastīdās un kaut ko nesadā? Ja tu dzīvo dievišķā realitāte, tu uzreiz ko dari? Tu piedod tam cilvēkam, piedod. Ja tu sastīdies, tu dzīvo dievišķā, tu piedod. Tu negaidi, ka viņš tev piedod, bet pats eik piedod. Piedod, es tev piedod. Un tu saproti, ka tas cilvēks, otrs, tev ir pats mīļākais cilvēks šeit uz zemes. Un ko Dievs ir savienojis, to cilvēkam nebūs šķiet. Un tu zini, kā, ko Dievs grib. Viņš tev ir savienojis. Tu esi viena miesa. Tu esi, nu, un tu dzīvo, tev pat domas nav. Arī, ja tu strīdies, tu nešķirsies, ja tu dzīvo Dievšķirs. Bet cilvēciskā realitāte, tu skaties uz situācijām, uz apstākļiem, un šie strīdi tev ved pie šķiršanu. Bet, ja dzīvo Dievšķirs realitāte, tad nekāds šķiršanās nesanāk. Jo tu tici Dievam, tu paļaujies uz Dievu un tu piedod. Un tu saproti, ka viņš ir pats dārgākais tā cilvēks šeit uz zemes. Pats dārgākais un pats svarīgākais. Un iznāk tā, ka dāvi satiekas un izstāst viens otram un dāvi vienā domā, zini, ka dāvi dzīvo dievišķā realitātē. Un Sātans grib izjaut tavu ģimeni, bet viņam nekas neizdodas. Tāpēc, ka tu esi ticīgs cilvēks. Tā kā mums jādzīvo ticīgiem cilvēkiem dievišķā realitātē, un tad mums viss izdosies, un mēs būsim pasargāti no visiem ļaunumiem, no visu sliktā, un mēs būsim svētīti. Mums jātic Jēzu, un jāskatās uz Jēzu, un jātic viņa apsolījumiem. Un šodien mēs pēc šī divkalpojuma baudīsim vakarēdi. Ko es gribēju pateikt pa vakarēdienu īstumā? Es pateikšu, un tad mēs beigsim. Un tad mēs varēsim slavēt vēl Dievu, slavēsim Dievu, un tad mēs arī baudīsim šo vakarēdienu. Un sasaprot, ka draudze, vai mājas grupiņa, tā ir Kristus miesa. Tā ir Kristus miesa. Un mēs esam Kristus miesa locekļi. Bībelē rakstīts, ka mēs esam Kristus miesa. Un ka Kristus mums ir galva. Mēs esam šīs miesas locekļi. Un ja tā ir, ja kādam draudzē, kas sāp,
Ja tev kas sāp, ja? Nu, kāds dvēseles sāps vai kāds sāps, un mums visiem tas sāpīs. Jo mēs esam visi viena miesa, saprot. Ja kādam ir problēma, tev arī sāp līdz viņam. Nu, tu arī esi ar viņu viena miesa. Viens termins, viena miesa, draudz. Tā grupiņa, kur cilvēki pulcēs, tā ir viena miesa. Un viens par otru domā, un viens otram palīdz, otrs, viens par otru rūpējas. Tikai jāatceras, ka Jēzus ir mūsu galva, mēs esam locekļi. Un mums, tāpēc, kad mēs baudam šo vakarēdienu, mums jāatceras tas, jāatceras arī, ko Jēzus izdarīja priekš mums. Un viņš runā par šo vienotību ar draudzi. Un jo Jēzus savā miesā uzņēma visus mūsu grēkus uz sevis. Un viņa brūcies mēs esam dziedināti. Un kad mēs laužam mājas, mēs pasludinām, ka es un Dievs, mēs esam viens. Mēs esam viens. Mēs savienojamies ar Dievu. Mēs savienojamies ar Dievu. Laužam šo maizi, tā ir Kristus miesa, nu, simboliski Kristus miesa. Mēs laužam un mēs savienojamies ar Dievu. Un savienojamies viens ar otru. Kopā. Vienmēr kopā mēs esam ar Dievu un esam kopā viens ar otru. Un jāsaprot, ka mēs nekad netiksim atdalīti no viņa. Vienmēr būsim savienoti ar to kungu. Un draudze mēs esam kā viens, viens. Jo Kristus miesā mēs esam viena miesa. Un jāsaprot, ka mēs nekad netiksim atdalīti no draudzes. Vienmēr būsim Kristus miesā. Ka tu esi jauns radījums. Ka vecā tā daba karājas pie krusta. Un ka tu esi miris grēkam, un esi taisnots, ka tu esi taisnots, ka tu esi augšām cēlies no savas vecās dzīves, un es esi taisnots. Kas bijis ir pagājis, viss ir tapis jauns. Tu esi jauns radījums, Jēzu Kristu. Pirms mēs tagad slavēsim Dievu, mēs palūksim par tiem cilvēkiem, kas nav pieņēmuši Jēzu savā sirdī. Palūksim, lai cilvēki pieņem Jēzu. Bet tas ir pats svarīgākais solis, jo Dievs grib glābt visus cilvēkus, un Dievs grib, lai visi cilvēki nāk pie patiesības atziņas. Jo ko virs zemes siesim, Bībala saka, tas tiks siets arī debesīs, un ko virs zemes mēs atraisīsim, tas tiks atraisīts arī debesīs. Tāpēc mums ir svarīgi apzināties un saprast šo Jēzus Kristus upuri, notālu, ko viņš izdarīja, cik viņš dārgi samaksāja, un cilvēki, viņam jāsaprot, ka visi cilvēki ir grēkoši, visiem trūkst dievišķos godības atziņu. Viņam jāsaprot, ka grēka alga ir nāve, bet Dieva balva, Dieva dāvana, mūžīga dzīvība Jēzu Kristu mūsu kungā. Un ik viens cilvēks, kas piesauc tā kunga vārdu, tiek izglābts. Bībele saka, ja tu ar savu muti apliecinās Jēzus par savu kungu un sirdī, ticēs, ka Dievs viņu ir uzmodinājis no mirušiem, tu tiksi glābts. Tu tiksi glābts. Dievu neviens nav redzējis, bet Jēzus ir Dieva attēls. Dievs nācis šeit virs zemes Jēzu Kristu. Viņš nomir par mūsu grēkiem. Viņš nomir, lai mēs grēkam miruši, vairs negrēkot, bet dzīvot taisnībā un patiesībā. Ar viņu brūcēm mēs esam dziedināti, atbrīvoti. Ja mēs nomirstam bez Jēzus, tad mēs nomirstam ar visiem saviem grēkiem. Jo Dievs ir svēts. Un nekas nesvēts nevar nonākt debesīs. Bet caur Jēzus Kristus upuri mēs esam taisnoti, pilnībā taisnoti, 100% taisnoti. Mums ir pieeja pie Dieva, caur Jēzus Kristus asinīm, mums ir pieeja pie Dieva. Un ja mēs nomirstam ar Jēzu, tad mēs nomirstam un aizņem uz debesīm. Tad mēs nomirstam un aizņem, pēc nāves aizņem uz debesīm. Mūsu garas dvēseli aiziet, mums tiek dota jauna miesa, jauns ķerbens. Mēs nonākam debesīs kopā, esam ar Dievu. Bet ja mēs nomirstam bez Jēzus, tad mēs nomirstam no visiem saviem grēkiem. Jo tikai Jēzus piedod. Tikai Jēzus atbrīvo mūs no grēkiem. Tāpēc cilvēkiem jāsaprot, kāpēc ir vajadzīgs šis upuris. Kāpēc ir vajadzīgi pieminēt šis upuris. Kāpēc ir vajadzīgs Jēzus mūsu dzīvē. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlē, ka viņš atdeva savu vienpiedzimu šo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazūst, bet dabūt mūžīgu dzīvību. Jēzus nāca nevis, lai mūs sodītu, nevis, lai mūs tiesātu, bet lai mūs izglābtu.
lai mēs pēc šīs zemes dzīves aizietu uz debesīm, lai mēs iemantotu mūžīgu dzīvību. Tāpēc palūksim par tiem cilvēkiem, kas nav pieņēmuši Jēzu, lai viņiem svētais gars pārliecina. Pārliecina viņus par grēku, taisnību un tiesu, pārliecina, ka viņiem ir vajadzīgs Jēzus. Svētais gars virzies par to vietu, kur kāds cilvēks šī brīdā klausās, ko es viņam saku. Svētais gars pieskriešam cilvēku un pārliecina par šo taisnību, par šo patiesību. Par šo Kristus upuru nozīmi, par to, kāds ir Dievs, atklāja viņiem Jēzus šiem cilvēkiem, atklāja šo patiesību. Jo tu esi glābējis, Dievs ir glābējis. Ne mēs kādu varam izglābt, bet Dievs var izglābt, tikai Dievs var izglābt cilvēks. Bet mēs esam vienkārši viņa instrumenti, viņš mūs lieto. Tāpēc šeitās gars pieskaries katram cilvēkam. Un velts viņu sev tuvāk, atklāja viņam šo patiesību. Atklāja, ka Jēzus ir dzīves, ka viņš ir augšām cēlies un dzīves, ka viņš mājo ticīgo cilvēku sirdis un maina cilvēku dzīves. Tagad mēs lūksim un apliecināsim. Sirdī jāatticina, ar muti jāapliecina. Neglāb lūkšana, bet glāb ticība. Bet ar muti jāapliecina. Sirdī jāatticina, ar muti jāapliecina. Saki, dārgais kungs Jēzu, nāc manā sirdī un piedod manas grēkus. Atbrīvo mani no visa sliktā liekā nevajadzīgā. Es pateicu uz Jēzus Kristu, ka tu esi nomirs par maniem grēkiem. Un es ticu, ka tu esi augšām cēlies no mirušajiem. Un es ticu, ka tu esi dzīvs. Un es ticu, ka tu sēdi Tēvam pie labās rokas debesīs. Un es ticu, Jēzus, ka tu nāks atkal šeit uz zemes. Un ka tu nāks pēc manis. Piepild man ar svēto garu, saka Jēzus. Piepild man ar svēto garu. Un tad apliecinam. Es esmu glābts. Man ir piedots. Es esmu jaunpiedzimis. Un es esmu ceļā uz debesīm. Jo manā sirdī tagad ir Jēzus Kristus. Un viens, kas apliecināja Jēzus par savu kungu, noticēja tam, ticēja, ka Dievs ir uzmūdinājis no mirušiem. Tu tiec glābts. Un tavs vārds ir rakstīt dzīvības grāmatā. Tagad nāksim un slavēsim. To kumu, dziedāsim, slavēsim to kumu par to, ko viņš ir izdarījis mūsu dzīvē, mūsu sirdī, kā viņš īmājās mūsu dzīvē. Jēzus mums atpirc, kā Jābus teica, un izglābs mūs, un mums tur nav nekāda nopelna, pilnīgi nekāda mūsu glābšanā. Tāpēc viņam vienam viss gods. Halleluja. Yeah.
It's so cool.